Re! Viss ēters ir te! Publiskajā sektorā nepieciešami daudzi būtiski pilnveidojumi, lai tas būtu gatavs identificēt un novērst naudas atmazgāšanas un sankciju pārkāpšanas riskus. Tā secināts valsts kontrolas revīzijā. Tā veikt ar mērķi preventīvi izvērtēt, kāda ir prakse, lai saulēcīgi atklātu aizdomīgus darījumus un izvairītos no darījumiem ar sankcijām pakļautām personām, tā novēršot negatīvas sekas Latvijai un iedzīvotājiem. Uz sarunu šorīt mums pievienojas valsts kontrolieris Rolands Irklis. Labrīt. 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 Sarunas sākumā mēs vēlamies jautāt, cik liels apjoms revīzija tad tika veikta šajā laikā, lai jau tālāk izdarītu secinājumus par kopējo ainu un arī kopējo situāciju, spējā identificēt un novērst naudas atmazgāšanas riskus. Jā, tad apjoms revīzijai bija sekojošs 18 pašvaldības, vēl pēc vecā dalījuma, tātad salīdzinoši neliela daļa no visām pašvaldībām, plus 13 ministrijas un 12 valsts iestādes. Tā ka tas bija tas apjoms, un, kas interesanti, tikai šajās 18 pašvaldībās riskam pakļaut to darījumu apjoms bija aptuveni 340 miljonu eiro. Tā ka, ja mēs paņemtu visu valsts pārvaldu kopumā un visas pašvaldības kopumā, tad visdrīzāk šādu darījumu apjoms, kas ir pakļauts sankciju riskam, kur būtu vajadzīgs izvērtējums, ir vairākā miljārds eiro. Summa ļoti iespaidīga, riskam pakļautie darījumi. Kas ar to lūdzu ir jāsaprot, jo nu, visticamāk ne jau visi šie darījumi ir nezinu, noziedzīgi, likuma pārkāpjoši un tā tālāk? Pilnīgi noteikti nē, proti tie darījumi, kur būtu vajadzīga pārbauda, pirms tie tiek slēgti, kur būtu jāparedz šī iekšējā kontrolas sistēma, kas paredz šo darījumu izvērtēšanu un aizdomīgu darījumu gadījumā paredz arī ziņošanu finanšu izlūkošanas dienestam. Un tā viena no galvenajām problēmām, ko mēs esam saskārušies šajā revīzijā, ir, ka ļoti daudzām iestādēm un pašvaldībām pilnībā nav izveidotas šīs iekšējās kontrolas sistēmas, un faktiski šodien darījuma uzraudzība un identificēšana faktiski dabā nenotiek. Tātad citiem vārdiem sakot, vai tas nozīmē, ka piemēram pašvaldība slēdzot līgumu ar uzņēmumu A, neiedziļinās šī uzņēmuma darbībā patiesā labuma guvējos un struktūrā? Tieši tā, ļoti daudzas valsts iestādes un pašvaldības slēdz darījumus nezinošo informāciju, neveicot attiecīgās pārbaudes, kā rezultātā pastāv risks, ka darījuma partneris var būt persona, ar kuru ir iesaistīta naudas atmazgāšanā, vai arī sankcijām pakļauta persona. Un var arī būt situācijas, kad persona tajā konkrētajā brīdī nav vēl sankcijām pakļauta, bet tāda var kļūt vēlāk, un tāda gadījuma arī ir bijuši. Un attiecīgi ir jābūt arī paredzētam risku novēršanas mehānismam vai mehānismiem kādā veidā iziet no šīs situācijas, piemēram, paredzot līgumos speciālas klauzules, kas ļauj atkāpties no šādiem līgumiem, ja pēkšņi persona kļūst par tādu, kur ir iekļauta sankciju sarakstā. Jūs jau sarunas sākumā pieminējāt, finanšu izlūkošanas dienas Latvijā kopš 2008. Gada publiskajam sektoram ir pienākums ziņot finanšu izlūkošanas dienestam par katru aizdomīgu darījumu. Nu, tas ir jautājums par vienotu izpratni par to, kā saredzēt riskus, kā tos novērtēt. Kā jūs vispār teikt, kāpēc šāda situācija veidojas mūsu valstī? Nu, pirmkārt, pēdējos 10 gadus vai drīzāk pēdējos kaut kāds 5 gadus ir īpaši uzmanība pievērsta tieši finanšu sektoram un valsts pārvaldei un pašvaldībām attiecībā uz naudas atmazgāšanu un sankcijām pakļautām personām nu, nav pievērsta pienācīga uzmanība. Un faktiski arī nacionāla līmenī šobrīd nav vērtēti specifiskie publiskam sektoram piemītošie riski. Tā kā tas būtu tas pirmais mūsu ieteikums, ar ko mēs gribētu sākt, ka nacionālā mērogā tam tiek pievērsta uzmanība, tiek apzināti šie riski un arī nacionālā mērogā tie vadīti, tai skaitā paredzot apmācības pašvaldībām, valsts iestāžu atbildīgām amatpersonām, kuras jau uzteic, jo šobrīd valsts kancelēja jau vēl revīzijai nenoslēdzoties, faktiski jau ir sākusi iniciējusi un tās ir izmai paredzēts. Sakiet, lūdzu, bet vai ar no tādu stingru un skaidru saprotamu likuma rāmi ir noteikts prasības tām pašām pašvaldībām, valsts iestādēm un tam līdzīgi veikt konkrētas darbības, lai tad izvērtētu šos riskus? Jā, šīs te prasības izveidošās kontrolas sistēmas ziņot par aizdomīgiem darījumiem, tas ir paredzēts likuma līmenī, tā kā pašvaldībām valsts iestādēm šo te vajadzētu apzinīgi arī pildīt. Jā, vēl īsi jautājums par to, ka rīt jūs kā valsts kontrolieris pirmo reizi ziņosiet Saimē par paveikto nākotnes prioritātēm, tā iedibinot jaunu tradīciju. Kā jūs īsumā teikt, kas būs tie būtiskākie punkti, ko jūs rīt iekļausiet ziņojumā Saimē?
Jā, tad man būs pirmajam tas gods ziņot Saeimai, un šis pienākums izriet no Valsts kontrolas likuma un Saeimas kārtības ruļa. Faktiski jau pirmajam ziņojumam vajadzēja būt pirms pusotra gada vēl Elītes Krūmiņas laikā, bet diemžēl pandēmija ieviesa savas korekcijas. Un ziņojums ir par Valsts kontrolas darbību 2020. Gadā, bet es noteikti pieskaršos arī aktuālākām tēmām par to, kas ir aktuāls šodien Valsts kontrolas revīzijās. Un kopumā šim ziņojumam ir svarīga loma tādā ziņā, ka informēja parlamentu, faktiski mēs arī informējam sabiedrību par to, ko Valsts kontrola dara, un palīdzinām parlamentam īstenot parlamentāro kontroli par izpildu varu attiecībā uz valsts finansēm un to izlietojumu. Irka kungs, praktiski katras iestādes vadītāja mēs uzdodam jau tādu tradicionālu jautājumu. Cik liela ir vakcinācijas aptvere valsts kontrolē? Pirms pāris nedēļām tie bija 86%. Es zinu, ka šobrīd arvien vairāk cilvēku, kas vēl to nebija paspējuši izdarīt, to dara. Tā kā es ļoti ceru, ka tuvāko nedēļu laikā mēs būsim stabili pār 90, pat visiem 100.